Bien. Jā, man cikot, kaut kādā ziņā tas stāsts arī tāds līdzīgs. Laikam, pagājušo reizi es stāstīju, kad man Dievs dziedinā no asinsvēža. Un tad man arī bija tāds, nu, pamatā bija tā, ka es tā kā ticīgs jau biju, vai vismaz ar mammu gāju no kaut 5 gadu vecumu uz draudzi. Un tā kā, nu, es par Dievu visu zināju, bet tur bija tie kaut kādi tur 16, 17, nu, likās, ka vajag tur izmēģināt pasaulē, visu kaut ko tur. Tur nu, arī līdzīgi kā Aigaram, tad tur darījāmies. Un tad es atkal vienā momentā tur gāju uz draudzi, un pēc tam kaut kāds vairākas gadus, un tad atkal notika tā, ka es tā kā, nu, atkal kaut kā iegāju tur tajā pasaulē visā tur uzdzīvē. Un tad arī bija tā, ka mēs braucām ar draugiem uz koncertu, un nu jā, tur visi arī tur smēķēja, tur dzēra, tur es tur aizmugurēju tur zāli pīpēju, un braucam 9 cilvēki ar busiņu, un jā, tas dzīvesveids bija tāds baigi šaubīgais tāds vispār, nu tajā laikā es tā kā to sapratu, bet tajā pašā laikā, nu, es nezinu, nu, kaut kā ikā es vienmēr domāju par Dievu, bet, nu, es tā kā īsti ar viņu nebiju. Nu, un tad mēs tur braucam, un pie Kuldīgas, tur tā šosē tā kā sadalās divās šosējās. Un tagad tur daži saka, ka jābrauc tur pa labi, citi saka pa kreisi. Un tur tāda, nu, nesaprātni kaut kāda tāda izveidojās, un tas šoferis beigās ņem un pa vidu iebrauc. Uz kaut kādiem, es neā, nu, tur tas ātrums bija normāls, kādiem no 80 km stundā, laikam, viņš tur bremzē, bet tā mašīna, protams, slīdēja un, nu, ietriecās tajā grāvī. Un es atceros, kā es vēl tur stāv, tāds aizmugurē, es nebija piesprādzējies, nu, tur tas riepas sēdē, laikam. Un es skatos, kā nāk tas grāvs, un visu melna bildi paliek. Un tad pēc kaut kāda brīža, nu, tā kā es teikšu, nu, pieslēdzos tā kā. Un man ir riktīgi slikti, tur galva griežās, viss tur, nu, tur tāds pilnīgs. Un kaut kas tur palīdzēja man izkāpt ārā no tās mašīnas, un riktīgi slikti. Un es pielieku roku pie galvas, man tāds, nu, es sajūtu, ka man te viss krakšķ, un ka ir tādā, tā kā bedra iespiest uz iekšu. Un, nu, teiksim, ja tagad man ir, nu, tāda, tā kā, nu, salīdzināšu līdzina tā galva, tad bija tāda bedra iekšā. Bet nevis tā, ka no asinis plūst ārā, bet, nu, tā kā iespiest vienkārši uz iekšu. Un tur arī bija mana māsa, un es viņu tur saku, jau, atnāc tur pasties, kas man noteikti tur kaut kā stāv šitā telēkam. Un viņi tur pienāk, pataust, Mārtiņam galvā caurums, tur kaut ko tur. Un tur, nu, citi arī tādi, nu, tur aprēbuši, viens tur bija, nu, kaut kā izlicis no tās mašīnas, skrējis 30 metrus un nokritis zemes. Kaut kas tāds, un stāstīja pēc tam kaut kādu šoku stāklī. Nu jā, un tur blakus bija māja, tur izskrēja tie cilvēki ārā. Un es tā kā laikam biju, nu, smagāk cietis, un viņi man ieveda iekšā tur istabā un noguldīja uz gultas. Un es tagad guļu, un, nu, rītīgi tāda slikta sajūta. Un tad vēl bija tā, tāds interesants moments, man acis iedas guļu, un, nu, protams, es atkārt tāda kā tumsa, bet es atceros, ka es bērnībā biju slims, un ka ir ļoti augsta temperatūra, tad ir citreiz tāda sajūta, ka tu it kā esi tā kā kaut kādā, nezinu, tur kaut kādā kosmosā vai visumā, viss ir tā kā tāds, no apkārt tā kā tumsa, un kaut kas ir tā kā ļoti liels, un kaut kas mazs tāds, nu, kaut kāda tāda pretīga sajūta. Un tad man likās tā, nu, viss tagad, nu, es tā kā, nu, es miršu tagad droši vien. Un tad es sapratu visu, nu, tā kā to savu dzīvi, kā es tur esmu dzīvojis, mani pārņēma, nu, tādas bailes. Un es sāku, nu, pie sevis tā iekšēja Dievam lūgt, nu, piedošanu, jo es domāju, nu, viss tagad nomirša. Un tad es nonākšu ellē noteikti. Un tad, nu, es tā baigi patiesi, tad lūdzu pie sevi, tad tur atbrauc ātrā palīdzība, aizveda mani uz slimnīcu. Un jā, tur uztaisīja rengenu, un ielika mani tajā palātā. Un sākumā vispār bija tā, ka es nevarēju galvu pakustināt uzreiz, nu tur riktīgi slikti palika. Bet, nu, bija tā, jā, ka tas tā ārsts ienāca, kaut ko viņš man tur teica, ka viņš izgāja ārā, un māsa tur bija, viņa prasīja,
kas ar Mārtiņu tagad būs, kā, nu, viņam tur kaut kāda tur operācija jātaisa, vai, nu, vai viņš tur vispār izdzīvās, vai kas, nu, kas ir tā kā ar to caurumu, jo man, nu, nekā nekas cits tur tā baigi nebija. Un tas ārsts tā kā, nu, vispār nesaprat, ko iet runa, viņš teica, ka nav nekāds caurums viņam. Un, pamatā, jā, tas caurums bija izzudis kaut kādos stundas laikam laikā, nu, cik mēs tur atbraucām no tās vietas, nezinu, nu, kamēr tur to rengeni tur taisīja. Bet, nu, jā, viņš bija pazudis vienkārši, un pēc tam es kaut kādas, es nezinu, es laikam kādas divas nedēļas, manuprāt, tajā slimnīcā arī kā gulēju, bet es jau kādā ceturtdienā dienā tur staigāju pa slimnīcu, man tur atveda tur bungu vālītes, kaut ko tur trenējos, un būtībā es tā kā biju vesels, nu, tās pirmās dienas bija tā, bet tā kā, jā, tad pēc tam es kaut kā tā sāku par to visu domāt, ka Dievs mani, nu, jā, ka viņš mani tā kā paglāba. Un tā visa un dziedināja. Tā kā tas tāds interesants notikums bija, jā. Tā. Tā kā, jā, nu, es, jā, katram viņš kaut kā to, nu, baigi interesanti, ka sanāk citreiz iet cauri, tur viss kaut kam dzīvē, un, bet kaut kā, es nezinu, Dievs kaut kā viņš ieplāno to savu ceļu, un tu izeji cauri, un arī, nu, baigi interesanti, kā gūsti kaut kā tām visām lietām. Nezinu, varbūt tur iedrošināt citas cilvēkus. Kā, jā. Slāvu Dievam to un varēni.